Arī Balvu novads gatavojas svētkiem. Pašvaldības vadība saskat ne tikai savu novadu, bet arī visu reģionu attīstības iespējas. Ar optimismu raugās nākotnē, nesamierinās ar politiskām spēlēm, bet analizē un dara. Jau kopš 1996. Gada Balvu novada domas vadība ir veikusi pamatīgu pētniecisko darbu par reformas gaitu pirms un pēc Latvijas iestāšanās Eiropas Savienībā, plašā salīdzinošā kontekstā analizējusi iespējamos valsts attīstības scenārijus, neizmantotās iespējas un neveiksmju cēloņus. Tas viss ir apkopots monogrāfijā Reģionālā attīstība Latvijā – administratīva teritoriālās reformas norises gaita, problēmas, risinājumi. Pagātnes kļūdas noteikti jāņem vērā domājot par nākotni. Balvu novada vadība rūgtu mazīmē, ka valdība diemžēl to nedara. Un tam pierādījums ir 4. Jūnijā Saeimas steidzamā kārtā pieņemtais pašvaldību finanšu izlīdzināšanas likums, kas ir ļoti nelabvēlīgs Latgales pašvaldībām, jo no 19 Latgales novadiem 18 novados paredzēts finanšu samazinājums. Tas nozīmē, ka tik samazinātas darba vietas, atalgojums, pabalsti, finansējums bērnu dārziem, finansējums skolām, ceļiem, kultūrai, sportam, praktiski visām jomām, ko pašvaldībā finansē vai līdzfinansē. Nu, runāsim atklāti, ka šo likumu lobēja Lielo pilsētu apvienība. Vislielākie ieguvēji ir tieši lielās pilsētas, kad šis likums ir pieņemts, un vislielākie zaudētāji ir Latgales pašvaldības. Latgales pašvaldības zaudē vairāk nekā 6 miljonus. Procentāli ir atsevišķas pašvaldības, kas zaudē gandrīz 10% no pašreizējā pašvaldības budžeta. Ieguvēja ir lielās pilsētas uz vairāk Liepājai, gandrīz 5 miljoni. Ventspils arī iegūst, Ventspils iegūst apmēram tādu pašu summu, ka Balvi zaudē. Es varu pateikt, ka tad Ventspils iedzīvotājiem, acīm redzot, ir dzīves līmenis zemāks nekā Balvi. Un mēs esam priecīgi, ka Balvi var sponsorēt Ventspils iedzīvotāju dzīves līmeni. Pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fonds nepieciešams, lai pašvaldības, kurās ir zemāks dzīves līmenis, saņemtu nepieciešamo finansējumu un iedzīvotājiem sniegtie pakalpojumi visos novados kļūtu līdzvērtīgi. Taču jaunais likums šo izlīdzināšanos padara neiespējamu. Runājot par otru izlīdzināšanas mehānismus, kas ir Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļi. Arī tur mēs jūtam, ka reģioniem netiek šī naudiņa pienākošās daļa novirzīta. Eiropas Savienība darbojas princips, ka atpalikušos reģionus finansē Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļi. Un mums ir satversme šie reģioni. No šiem reģioniem pat izveidojas Latvijas valsts, bet Latvija neatzīst neveidošos administratīvos reģionus, bet darbojas kā viens reģions visā Latvijā. Un līdzekļi nogulst Rīga un pie Rīga. Kāpēc nav tā, kā ir citās valstīs? Kāpēc līdzekļi nenonāk uz nabadzīgajiem reģioniem un arī uz Latgali? Nu, tā acīm redzot jāskatās politikā, politiskajās partijās, politiķu vēlmēs. Mēs tiešām redzām Latvijas vienmērīgu attīstību un augšupēju tikai pateicoties tam, ka būs šie satversmē paredzētie 5 reģioni. 4 plus Rīga. Un tikai tā mēs varam apturēt migrāciju, tā mēs varam mazināt šo bezdarbu, faktiski likvidēt, ja nonāks līdzekļi tieši nabadzīgajās teritorijās, lauku teritorijās, reģionos. Ja mēs attīstīsim vienu vietu vai dažas vietas, dažas pilsētas vai Rīgu vai Pierīgu, tas ir draudz visai valstī, jo radīsies neapmierinātība. Cilvēki plūdīs prom, paliks tukšas teritorijas, bezdarbs. Tas ir reāls drauds valstī. Es domāju, politiķiem būtu pēdējais laiks aizdomāties par šo. Mēs jau neprasām neko daudz, mēs prasām to, kas pienākās. Pretējā gadījumā iznāk tā, reģionos nenonāk nauda, faktiski tiek krapti reģioni no mūsu politiķu puses, un faktiski tiek krapta ir Eiropas Savienība. Nu, cik mēs tālu tā iesim? Balvas paveiktais ir redzams katram pilsētas viesim. Jāuzsver, ka novada vadība ar salīdzinošiem mazām summām ir tiešām daudz paveikusi, gan strādājot pie izglītības iestādēm, gan sakārtojot ūdens saimniecību, gan lauku teritorijas, gan ielas un ceļus. Un to visu jūs varēsiet paši redzēt, ja atbrauksiet uz Balvu novada svētkiem, kas notiks 22. augustā.